Latvijā dzīmē skolotāja diena. Profesionālais svētkos pedagogi un izglītības nozares darbinieki tradicionāli tiek sveikti oktobra 1. Svētdienā. Šogad šī diena ir 2. oktobris, tāpēc skolotāja dienai veltīto svinīgo pasākumu Daugavpils pilsētas domas izglītības pārvalde nolēma rīkot agrāk, 28. septembrī. Šajā mācību gadā lielajā un draudzīgajā pilsētas skolu pirmskolas izglītības iestāžu pedagogu ģimenei pievienojas 22 jauni speciālisti, 20 no tiem Daugavpils universitātes absolventi. Visa augstskolas kolektīva vārdā viņus uzrunāja zinātņu prorektori asociētā profesora Inese Kokina. Sveicot skolotājs pilsētas mērs Jānis Lāčplēsis uzsvēra pedagoga nenovērtējumu lomu katra atsevišķa cilvēka un visas sabiedrības dzīvē. Tieši skolotāji ir tie, no kuru darba ir atkarīga mūsu nākotnē. Un vistiešākajā veidā, kā viņi strādās, tādi būs mūsu jaunie cilvēki, tātad nozīmē, ka tāda arī būs mūsu dzīve. Tika apbalvoti arī divu konkursu laureāti. Trešo gadu Daugavpils izglītības pārvalde rīko profesionālās meistarības konkursu. Kompetenta žūrija vērtē pretendentus, balstoties uz vairākām skolotāju metodiskā darba prioritātēm. Kopumā no pilsētas vispār izglītojušām skolām un pirmskolas izglītības iestādēm tika saņemti 133 pieteikumi. Lielākā daļa konkursantu saņēma pelnītās balvas svinīgo pasākumu laikā, kuri norisinājās skolās un bērndārzos. Skolotāju dienas priekšvakarā tika godināti 30 konkursa pedagoģiskā meistarība uzvarētāji. Pedagoģiska meistarība tas ir, kad pedagogs ir radošs, kad prot radoši strādāt ar skolniekiem, kad viņam viss izdodas. Skolotājs vienlaicīgi gan māca, gan arī audzina bērnus. Tas nozīmē, uzņemas milzīgu atbildību ne tikai par pilsētas un valsts tagadni, bet arī nākotni. Šī profesija nesola lielu naudu vai ātru virzīšanos pa karjeras kāpnēm. Par skolotājiem kļūst tie, kuriem tas ir aicinājums, kuri no sirds mīl savu priekšmetu un bērnus. Rezultātā ir ieinteresēti arī konkursa jaunais Daugavpils skolotājs dalībnieki. Mans prieks ir bērna audzināšana un bērns pats. Tas ir kombinēts darbs un tai pašā laikā ļoti gribētos, lai mūsu skolēni, visi skolēni būtu vislabākie. Ķīmiķi, fiziki, biologi, filologi, matemātiķi, pilnīgi visi. Labākā Daugavpils jaunā skolotāja konkursa norisinās jau 5. Gadu ar Svedbanka atbalstu. Noteikumi paredz, ka par pretendentiem var kļūt jaunie pedagogi, kuru darba stāži ir līdz 5 gadiem. Balvai tika izvirzīti 11 skolotāji. Par laureātiem kļuva 5, divi no kuriem saņēma izglītības pārvaldes balvas, bet 3 dāvanu kartes. Laimīgo Svedbanka naudas balvu ieguvēja vidū ir Daugavpils 4. Speciālās pirmskolas izglītības iestādes skolotāja Katerina Semjonova, 14. Pirmskolas izglītības iestādes skolotāja Elīna Škutāne un 3. Vidusskolas skolotājs Andrejs Zaičenko. Bet dāvanas ar to nebeidzas. Plānojot Daugavpils pašvaldības budžetu, tika iestrādāti naudas līdzekļi pilsētas skolotāju prēmēšanai. Kā pateicība par pašaizliedzīgo darbu, visiem pedagogiem gan skolās, gan bērndāzos tiks izmaksātas naudas balvas 150 eiro uz vienu likmi. Skolotāju prēmēšanai paredzēti 294 000 eiro.